Pirms 50 gadiem kāzas svinēja Guntis un Mirdza Peniķi. Šo sestdienu viņi atskatījās uz aizvadīto laiku un atjaunoja laulības zvērestu. No rīta pieceļoties Peniķu pāris vēl nezināja, kas viņu sagaida dienas gaitā. Ja viņi bija domājuši, ka mierīgā noskaņā zelta kāzas atzīmēs mājās, tad viņu atveses bija paredzējušas ko citu – laulības zvērsta atjaunošanu. Patiesībā mums jājautā viņiem, vai viņiem bija gredzeni, vai viņiem bija noteikti jau es šaubos, vai bija kāzu valses, jo tie ir laiki 50. No gadu beigas un 60. No gadu sākums, kad cilvēki varēja divatā aiziet uz tuvāko izpildu komiteju, parakstīt laulību reģistru un iznākt ārā, un tad, jā, mēs laikam esam precējušies. Jā. Peniķu pāris dzīvo Stendē un šo gadu laikā izaudzinājuši divus dēlus Aināru un Agni, bet dzimtu turpina arī 5 mazbērni. Jūs esat vislabākais paraugs šeit jūsu mazbērniem, jo jūs esat pratuši savu ģimeni, savu laulību izvest cauri dzīves bangām, nu visādi gadās, bet novest līdz ciparam 50, līdz šodienai līdz zelta kāzām. Tagad abu paraksti rotā Latvijas Republikas apstiprinātu laulības apliecību. Viņi vēl atceras to uztraukumu, kas valdīs kāzu dienā. Lai gan tagad abiem matos viss sudrebs, viņi joprojām mīļi raugās viens otrā. Jums šodien tas bija tāds pārsteigums, ka jūs atvedi šeit? Ļoti liels. Neizsakams. Salīdzinoši tad, kad precējāties un tagad, kā tas ir, kā atšķirās tā ceremonija? Vai tad tā bija tāda ceremonija dziedāšana? Nē, nu tolaik jau bija tā padoma ceremonija, nu kā sarakstījāmies un viss, un apsveicam un tā tālāk. Strasdē kāzes bija kalis un tā. Lielas? Nu nē, nu ģimenes lokā diezgan tā apēram tā vispār. Nu, un tad dzīvojam tālāk. Nu, kā jau bija tādi, bija padomu laikti, bija vispār, bet lai dzīvojam. Nu, pateicoties jau sieviņai, man viss tā, tā dzīve bija vislabākā, kā teikt. Viss notiek. Gan bija labi, gan bija asumiņu kādu, bet, nu, jāprot, viens otram piedot. Un viens otru nesāpinot. Viņi esot iepazinušies balē pašā jaunības plaukumā. Guntim bijuši 26 gadi, bet Mirdzai 23. Pēc pusotra gada draudzības viņi svinējuši kāzas. Un viņu atvases un radi atzīst, ka noteikti iepazīšanās vakarā pāris sadejojies vienā solī un ritmu izdevies noturēt līdz šai dienai. Es domāju, galvenais ņem redzi nezaudēt. Jā, nezaudēt to dzīves prieku. Ja? Un to nemitīgo komunikāciju savā starpā, jo viņi sarunājas, jo kas no kā tad visas bēdas ir no tā, ka nerunā. Viņi sarunājas. Paturts dzīvīs. Jā, un viņi, lai viņi nezaudē šo te prieku vienam par otru, par kopā būšanu. Brīnišķīgs liktenis tiešām no Dieva. Es ticu, ka tas ir no Dieva, ka Dievs ir savēdz viņas kopā. Jo viņi tiešām, tā ir mīlestība, pacietība un uzticība un visu. Pāris apņēmīgi nolēmis svinības rīkot arī pēc 10 gadiem un atzīmēt dimanta kāzas, kad iespējams pēstešu pulku būs papildinājuši arī mazmaz bērni. Paula Negriba, Kaspars Virksdiņš, Talsu televīzija.